tik kluss kā šobrīd Madonas kultūras nams vēl nekad nav bijis. Šogad tas svin savu 85. Dzimšanas dienu, taču skatuves priekškars ir nolaists, skatītāji rindas tukšas, kolektīvu mēģinājumi notiek attālināti vien jaušamas individuālo nodarbību skaņas. Mēs esam apturēti un tas ir ļoti, ļoti sāpīgi, jo cilvēkiem lēnām zūd motivācija to darīt un viņi sāk meklēt darīt kaut ko citu, kā aizpildīt savu dzīvi un arī tas, ka depresīvi paliek arī darbinieki, jo viņi ir gatavi strādāt. Un es domāju, ka tā ir vairāk par visu tomēr sirds lieta. Tā nav nauda, tas nav tādas lietas. Tas ir tāds aizrautība un piepildījums ļoti daudzām dzīvēm, kas šajā brīdī noteikti jūtās ļoti nelaimīgas. Grūti. Jo visiem amatiem mākslē tas būs ļoti liels trieciens noteikti, kā pašlaik viss notiek. Turpinās. Un cerams, ka viss aizies labo pusi un cerēsim, būsim optimisti un kad vismaz lielie svētki notiks, redzies, skolēnu svētki, es domāju, ļoti zem liela jautājuma pašlaik. Es ceru, ka 150 gadi, tad 23. Gadā mums viss notiks. Šis brīdis, tā kā mēs esam apstājušies, viņš tā... Tas liek visiem novērtēt, cik tas ir svētīgi, ka mums ir tik daudz... Daudz šīs mākslas šo vērtību, ko mēs baudam ikdienu, mēs to esam pieņēmuši tik pašsaprotamu, ka pat nenovērtējam kā vērtību. Es domāju, ka šis ir tāds vērtīšanas laiks sevī, kad tu saproti, kas tev ir vērtīgs kā cilvēkam. Bez kā tu nevari, ko tev vajag un kas ir tas tavs dzinējs spēks, lai tu justos pilnvērtīgs. Apzinoties kultūras neatsveramo lomu cilvēka kā personības eksistencē jau pavasarī, laikā, kad nedrīkstēja nemēģināt, nepulcēties, attālināti divu mēnešu laikā madonieši radīja 3 deju projektus, izmantojot mūsdienu tehnoloģiju iespējas. Mēs tomēr esam deju pilsēta un ļoti spēcīgi un gribējās, lai tā deja neapstājās un kad viņai var ieraudzīt citu risinājumu. Izveidojam speciālu filmēšanas laukumu ar visu zaļo ekrānu. 2 mēnešus koreogrāfs veidoja katru laukumiņu. Tas nozīmē 16 dejotāji, 5 variācijās, jo mēs dejojām Madonas piecdanci. Tie bija ļoti daudzi video, bija ļoti jāsaplāno. Mēs izveidojām tādu veselu deju, kuru mēs nekad noteikti nebūtu izdarījuši, ja nebūtu pienācis šāds brīdis, iefilmējot katru cilvēku pilnīgi atsevišķi un samontējot pēc tam vienā kārtīgā dejā. Respektējot ierobežojumus, līdzīgi risinājums tika meklēts arī organizējot Madonas pilsētas svētkus. Koncerti pagalmos, atsevišķi iedejots, taču kopā radīts madoniešu dancis un virkne citu inovatīvu ideju, kas tiek meklētas arī šobrīd, lai neļautu apsīkt latvietim tik raksturīgajam dejot un dziedāt priekam. Man ir brīnišķīgi darbinīgi kultūras namā, kur ir pilni ar izdomu, jo šobrīd nāks tie laiki, kad, nekas nebūs tā, kā bija. Protams, būs mazākas formas, bet pie tā mums ir jādomā, mums viss ir jārada pašiem. Lai mēs nepazaudētu vispār savu tādu cilvēcisko saikni ar tādu cilvēku sapni, jo nepārtiekam mēs tikai no ēšanas. Es domāju, ka tas būs atkal jauns atmodas laiks. Varbūt cilvēkiem nav jāuztraucās, viņiem varbūt ir jāizbauda šis miers. Tas arī ir ļoti svarīgi. Nāks ar citu enerģiju, ar gribēšanu, ar darīšanu. Es domāju, ka mēs jau neesam apstādināti. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.